Labdien. Nu, sakiet, kā lai uzstājās pēc tik spožiem lektoriem? Es noteikti šodien nelasīšu jums zinātnisku traktātu. Tas nav pētījums. Tā ir tāda ābečnieku, ja drīkst tā teikt, ābečnieku literatūra, ko es te mēģinu apkopot, kas, nu, varbūt var tā gudri teikt, balstīt uz kādām empiriskām pieredzes atziņām. Mēģināju savākt to, kas man liekas svarīgi no starptautiskajiem līgumiem attiecībā uz preču zīmu tiesību normu veidošanos, ir īpaši Latvijā. Ja es iedrošinos par šo jautājumu runāt, tad varbūt tāpēc, ka priekš Latvijas apstākļiem, nu, man ir kaut kāda pieredze, ja, laikam ir pagājuši 28 gadi, kopš tiku iesaistīts augstākās padomes darba grupā, kas sāk izstrādāt pirmos intelektuālā īpašuma likumus Latvijai. Tolaik vēl balstoties tikai uz to pieredzi, kas bija vairāk patentu jomā, no padomes savienības laikiem, preču zīmi jomā un dizaina paraugu jomā, vai, kā toreiz teica, rūpniecisko paraugu jomā, tā pieredze bija niecīga. Tomēr, nu, tā darba grupa uzcepa to laiku, ja tā drīkst teikt, pirmos 1993. Gada likumus. Gan patentu likumu, tas noteikti bija profesionālākais no tobrīd spēkā stājušamies prečzīm likumu, dizaina paraugu likumu, tas bija jauns termins Latvijai, dizaina paraugu likums, dizaina paraugi, ko mēs veidojām tolaik uz tās bāzes, kā padomju savienībā dizaina aizsardzība, rūpnieciskā dizaina aizsardzība saucās rūpnieciskie paraugi, es nezinu, kā to angliski iztūkot, bet dizaina paraugi bija jauns jēdziens, lai tā viegli pārēji būtu, un preču zīme jomā tāpat, jā, vēlāk nāca arī autortiesību likums. Es noteikti rēķinos, kā klātesošie visvairāk tiesneši, bet gandrīz 100% juristi, klausītāji. Nu, no mans varbūt gaida vairāk, ja? Es neesmu jurists. Mana juridiskā sagatavotība ir nepabeigta. Es esmu pēc profesijas dizainers. Viens no Latvijas Mākslas akadēmijas dizaina nodaļas pirmajiem absolventiem. Tāpēc varbūt neesiet pārāk kritiski. Man izdosies. Ko es daru nepareizi? Jā, es to daru. Nenostrādā. Aha, ir. Vakardienas autortiesību strīdu gaisotnē. Es jau pārvijos, ko es te daru. Tas ir zakts attēls. Avots ir norādīts Wikipēdijā. Autors, gleznotājs vai grafiķis, kas to bildi taisīs, arī tur nebija. Varbūt, ka nebūs tik smagi. Kāpēc es to rādu? Man liekas, runājot par starptautiskajām konvencijām, kas iespaidojušas intelekto īpašumu attīstību, ir ārkārtīgi svarīgi zināt, ka tas sākās 19. Gadsimta otrajā pusē ar tādu milzīgu vilni, kad tika rīkotas daudzas starptautiskas izstādes. Šī bija viena no zīmīgākajām Londonas 1851. Gada pasaules izstāde, un šais izstādēs dalība valstis, kas piedalījās ar saviem jaunākajiem, interesantākajiem izstrādājumiem, sastapās ar nepatīkamu faktu, ka ļoti drīz pēc izstādes
Citās valstīs radās pakaļdarinājumi tai produkcijai. Un tas agri vēl vēlu, nu tā ir mana versija, ja, subjektīva versija. Jums varētu būt citādāk priekšstāt. Agri vēl vēlu tas noved pie tā, ka vajadzēja domāt, kā starp valstīm atrisināt to, ka objekts, kas ir parādīts pasaulē, netiek nokopēts bez attiecīgiem soļiem no sākotnējā īpašnieka puses, bez iespējas to kā ierobežot. Ja? Katrā ziņā tas ir diezgan būtiski apzināties, ka tas sākās sen. Tā ir skaistā Londonas izstādes Kristāla pils, viena no pirmajām mēkām, kas tika būvēta pirmo reizi tikai no metāla un stikla. Un es to uztveru kā intelekto īpašumu tiesību zināmu tādu nu, starta punktu. Ja? Ne jau pilnībā, bet tomēr. Lūk, divas konvencijas, kas radās diezgan drīz pēc šā izstāžu, starptautisku izstāžu buma. Kāpēc es ar tik lieliem cipariem izceļu gadskaitļus? Atcerēšos diezgan nepatīkam faktu, tas nav gluži akmens kādā konkrētā dārziņā, bet iesniedzot kādus dokumentus profesionālā organizācijā, tieslietu ministrijā, pēc dienas vai divām meitene man zvana. Jūs taču laikam kļūdījāties rakstot, ka Parīzes konvencija un 1883. Gads, jūs gribējāt rakstīt 1983. Gads. Tāds, acīm redzot, ir vidējais priekšstats. Tā ir skaitā juristu vidē. Man ļoti žēl, ka līdz šai dienai man šķiet intelektuālo īpašumu tiesību mācīšana Latvijas augstskolu juridiskajās fakultātēs nav, vismaz pēc manā ziņām, nav obligāta. Ja? Man šķiet, ka katram juristam vajadzētu jau kaut kādu priekšstatu par šo tiesību sākumu un attīstību. Ja? Nu, šai ziņā diezgan maz kas mainās. Parīzes konvencija rūpnieciskā īpašuma aizsardzībai tātad 1883. Gads un pievērsiet uzmanību tajai skaitļu virknei, kas seko pieņemšanas vai spēkā stāšanās gadskaitlim, es tagad nevarēšu precīzi pateikt, pieņemšanas gadskaitlim. Tie ir grozījumi, nepārtraukti tika nonākts pie arvien jauniem nepieciešamiem grozījumiem. Bernes konvencija literāro un mākslas darba aizsardzībai tikai 3 gadus vēlāk, bet es viņu šeit pieminēšu, es neiešu dziļi autortiesību jautājumos, protams. Ja? Un zemāk jūs redzat arī Latvijas līdzdalību, līdz padomju iekārtas iedibināšanai šajā zemē, un pēc tam pēc neatkarības atgūšanas. Šie ir tādi secinājumi, bez kuriem es nevaru iztikt, ja man ir jāpastāst par intelekto īpašumu tiesībām, teiksim, studentu auditorijā. Skaidrs, ka jums tas ir no galvas zināms, bet vienalga, ja? Reizēm der apzināties. Arī Latvijas komersantiem mēdz būt nepieciešams apzināties, ka intelekto īpašumu tiesības nevar būt absolūts autoru interešu garants. Tās aizstāv autors cik tālu tas ir sabiedrības interesēs. Šie ir tādi nevis norakstīti no konvencijām, bet tādi, nu, vairāk tādi iegūti secinājumi. Ja? Protams, tie jau nav dziļi personiski, bet aizgūti. Nu, šo tiesību mērķis ir veicināt intelektu attīstību, veicināt informāciju, kultūras vērtību, uzkrāšanu. Nu, un arī godprātīgi komercdarbība tām. Tas drusku attiecas arī uz preču zīmēm, ja tie pirmie aspekti varbūt uz tām attiecas mazāk.
Nu, un piešķirot izņēmumu tiesības, šīs tiesības, intelektuālo īpašumu tiesības, sniedz vērtību radītājiem iespēju atgūt veiktos ieguldījumus, lai stimulētu jaunu darbu radīšanu vai, kā teiksim, komercdarbībā, prečzīmju jomā, veicināt jaunas produkcijas radīšanu un izplatīšanu. Ir ļoti būtiski, un tas bieži ir jāsaka Latvijas komersantiem, Latvijas uzņēmējiem, ka intelektuālo īpašumu tiesības neaizsargā idejas. Man bieži gadās konsultēt personas, kas nāk un stāsta par savu ideju, un es viņam prasu, bet kā tas konkrēti izskatīsies, kas tur īsti būs, un tas cilvēks vēl neko nav šajā virzienā noskaidrojis, ja? Idejas un koncepcijas īsti aizsargāt nevar izņemot gadījumu, ja tās ir pietiekami konkrētā formā realizētas. Tas attiecas gan uz rūpnieciskā īpašuma tiesībām, kur vismaz jābūt ir kā patentu jomā skaidrām aprakstam un pretenzijām, jeb angliski claims, ja? Un arī uz, protams, uz autortiesībām, jo tiklīdz darbs ir radīts vai ne, tas ir aizsargāts, bet ir jābūt iespējai pierādīt, ka tas ir radīts, ka tas nav tikai pastāvējis autors smadzenēs vien. Kaut kas šīm divām koncepcijām ir ļoti kopīgs un svarīgs, un tas ir, manuprāt, pirmais un pats nozīmīgākais tajos aspektos, ko es gribu šodien minēt, tas ir nacionālais režīms. Tātad to attieksmi, ko dalību valsts, konvencijas dalību valsts piemēro savām personām, ir pienākums piemērot arī citu konvencijas dalību valstu personām. Tas bija ļoti nozīmīgi, tā bija ļoti nozīmīga vienošanās. Nu, un tālāk jau atšķirība, kur es dziļāk vairs, kā teicu, neiešu, ja? Bet rūpnieciskā īpašuma tiesības iegūst ar oficiālu objekta reģistrāciju, un, tā, un attiecīgā dalība valstī vai attiecībā uz šo valsti, jo zināt starptautiskās reģistrācijas principus, un to varētu saukt par teritoriālās aizsardzības principu vai teritorialitātes principu. Un autortiesība jomā Bernas konvencija tiesības iegūst uzreiz ar darba radīšanu, un šo tiesību iegūšana nav atkarīga ne no kādām formalitātēm. Vienīgi, kā atsevišķās konvencijas dalību valstīs, darbu aizsardzības apjoms un līdzekļi var atšķirties un varbūt ierobežojumi noteiktu darbu veidu aizsardzībai. Es tur minu piemērus. Tas var attiekties uz fotogrāfiju aizsardzību, uz lietišķās mākslas darbu aizsardzību, uz dizaina aizsardzību. Bet pievērsīsimies vairāk Parīzes konvencijai. Parīzes konvencijas ļoti nozīmīgs princips ir prioritātes princips. Ja tiesības uz rūpnieciskā īpašuma objektu konfliktē savstarpēji vai ar citām tiesībām, tad ņem vērā, kurš no šīm tiesībām iegūt agrāk. Šobrīd spēkā esošajā likumā par prečzīmēm un geogrāfiskās sistēmas norādēm, jūs šīs citu tiesību prioritātes iespējas redzat 9. pantā. Jaunajā, cerams, kādā tiks pieņemts jaunajā likumā, kas šobrīd ir valdībā iesniegtais, ja? Un Saeimā vēl nav apstiprināts, tur tas būs 10. pants. Un man būtu lūgums tiesnešiem pievērst uzmanību, ka tie nosacījumi, pie kuriem tajā jaunā likuma 10. pantā viena vai cita specifiska tiesība, vai nu tur uz kādu domēnu vai uz kādu citu saimnieciskā darbība izmantot nosaukumu, uzskatām par agrāku nekā prečzīmes, teiksim, pieteikuma datums. Ja? Tas ir jāvēro ar visiem tiem nosacījumiem, kādi šajā attiecīgajā likuma pantā minēti. Ja? Jo nevar tā automātiski uzskatīt, ka, teiksim, ļoti tālā zemē aizsargāts vai iegūts uzņēmumu reģistrā fiksēts uzņēmumu nosaukums, jeb firma, automātiski Latvijā ir agrāk, vai ne tikai tāpēc vien, ka tas ir noticis nedaudz agrāk nekā kādas cita, nekā teiksim, prečzīmes pieteikums iesniegts. Tas ir jāskatās pēc šiem principiem. Un
ar šo teritoriālās aizsardzības principu un šo prioritātes principu ir saistīts prioritātes tiesības. Prioritātes tiesības bija ļoti būtiski nostiprināta Parīzes konvencijā tā iemesla dēļ, ka patiesībā iztēlojoties, teiksim, to situāciju, ka ir kaut kas parādīts starptautiskā izstādē, vai ticis aizsargāts vienā valstī, jūs jau nevarat paredzēt vienā rāvienā, ja? Kurās valstīs jūs vēl iesniegsit šos teritoriāli nodalītos vienu no otru neatkarīgos patentu pieteikumus, ja? Un tas nozīmē, ka jums nebūs zināms laiks, kurā var atsaukties uz visagrāko pieteikumu. Jūsu tiesības vienkārši zudīs. Tās tiesības zudīs tāpēc, ka trūks novitātes, un tas visvairāk attiec, protams, uz patentu un dizaina paraugu jomu. Mazāk tas attiec uz prečzīmu jomu, kur nu, pastāv jau tomēr iespēja arī to aizsardzību pieteikt vēlāk. Ja? Vienīgi, ka var jūs kāds apsteigt. Ja? Bet nu, tas ir viens no ļoti svarīgajiem principiem šīs prioritātes tiesības. Un svarīgi arī apzināties, ka objekta aizsardzība dalību valstī ir neatkarīga no tās objekta aizsardzības citās dalību valstīs. To starp pat no tā pieteikuma, ja, no kura ņemt prioritātes tiesības. Pat, ja tas pieteikums dalību valstī ir pareizi iesniegts un tā tālāk, bet beigās nerezultējās ar aizsargātu prečuzīmu reģistrāciju, ja, tas nenozīmē, ka zūd iespēja izmantot šīs prioritātes tiesības, nu, teiksim, Latvijā, ja. Plaši pazīstam prečuzīmju aizsardzību. Sarežģīti formulēts Parīzes konvencijā, bet jūs redzat, ka tur nevienā vietā par plaši pazīstam prečuzīmju aizsardzību, kaut arī tur ir noteikts tā sarežģīta, kas zīme, kas pēc tās dalību valsts kompetences institūcijas atzinuma ir šajā valstī plaši pazīstama, tāda, var sakot, var tikt pretstatīta vēlāk pieteiktai preču zīmei. Ja? Bet nevienā vietā nav teikts, ka šai plaši pazīstamai preču zīmei ir jābūt reģistrētai. Tā ir tāda izvairīšanās no šīs konkrētības vai kas, man grūti pateikt, ja? Bet katrā ziņā tas ir, acīm redzam, vēlāk izraisīs arī zināms diskusijas un strīdus. Ja? Kas ir tās dalību valsts kompetences institūcijas atzinums? Godājumie tiesneši un citi klausītāji, es gribētu pievērst uzmanību, kā paldies Dievam, ka 90. gados, lai cik maz zinīgi mēs bijām, mēs nenostrādājām blēņas un nesākām formulēt to, ka kaut kāda konkrēta valsts institūcija izvērtēs preču zīmes, cik viņas ir pazīstamas un piešķirts noteikti plaši pazīstamas preču zīmes statusu noteiktam preču zīmju sarakstam. Atsevišķās valstīs, austrumos no mums, ir pat speciāli saraksti, plaši pazīstam preču zīmes saraksti, ko iedibinājušas valsts institūcijas. Es ļoti priecājos, ka mēs esam atstājuši šo izvērtējumu to institūciju rokās, kuras vērtē pieteiktās preču zīmes pieteikumu, piemēram, patentu valde, strīda gadījumos patentu valdes apelācijas padome, vai kā tagad tā saucas rūpnieciskā īpašuma apelācijas padome, vai tiesa jebkādā preču zīmes strīdā. Un, paldies Dievam, mēs neesam nevienā likumā ierakstījuši, kā šāds vērtējums par plaši pazīstamu zīmi attiecīgai preču zīmei liek pastāvēt mūžīgi, kā plaši pazīstamai preču zīmei un nemainīties. Daži mūsu kaimiņi sākotnēji mazliet kļūdījās šajos jautājumos. Tātad, kā labi saprotams, ja sabiedrībai kāda preču zīme ir plaši pazīstama, teiksim, 90. Gados, tad ir ļoti iespējams, ka 2010. 2015. Gadā šī preču zīme vairs nav plaši pazīstama, jo apstākļi ir mainījušies, sabiedrība ir mainījusies, ražotāji mainījušies, komersantu loks mainījies.
Īpatnēji, ka dalībvalsts ir prasīts ties aizsargāt pakalpojumu zīmes, taču netiek prasīts, lai tās paredz pakalpojumu zīmi reģistrāciju. Ja? Tolaik tika dalīts preču zīmes kā tāda prioritāra sfēra, preču zīmes, kas attiecas uz pakalpojumiem, tā tobrīd nebija nostiprināta. Un Parīzes konvencijā šajā ziņā nekas nav mainījies. Viens fakts, ko der zināt, ka jau Parīzes konvencijā ir prasība pieņemt reģistrāciju un aizsargāt kolektīvās zīmes, kuras var pieteikt tādas apvienības, kurām saskaņā ar izcelsmes valsts likumu ir noteikts status, pat ja tām nepieder uzņēmums. Diezgan būtiski Parīzes konvencijai, ka to preču raksturs, saistībā ar kurām preču zīme paredzēts lietot, nekādā gadījumā, tieši tādi vārdi lietot Parīzes konvencijā, nevar būt par šķēsli preču zīmes reģistrācijai. Tātad iztēlosimies vienkāršāko primitīvāko piemēru. Pat tad, ja es piesaku preču zīmu uz narkotiskiem izstrādājumiem, narkotiskiem produktiem, kurus nedrīkst izplatīt saskaņā ar likumu, tas neliedz man iegūt tiesības uz šādas preču zīmes aizsardzību. Un tas reizēm ir svarīgi. Protams, vienmēr var gadīties, ka kādreiz tāds ierobežojums vairs nepastāv, un tad ir savādāk ar šīs preču zīmes lietošanu, kura varbūt bija liekta kādā ziņā, ja? Bet reģistrācija nevar aizkavēt. Un viens aspekts, pie kur mēs varbūt mums izdosies vēl atgriezties, ja dalībvalsti reģistrējas preču zīmes lietošana ir obligāta, tad reģistrācija var atzīt par spēka nesošu tikai pēc saprātīga termiņa beigām. Dalībvalstīs atšķirās 3 vai 5 gadi, un arī tikai tad, ja īpašnieks neattaisno savu bezdarbību. Teiksim, ka būtu bijuši valsts noteikti ierobežojumi attiecīgo preču izplatīšanai. Ja kāds vēlas nopietni pētīt Parīzes konvencijas normas un tās salīdzināt ar šā brīža situāciju un šobrīd pastāvošām normām Latvijā vai citās valstīs, es ļoti iesaku šo grāmatu, kas ir pieejama WIPO Pasaules intelektuā īpašuma organizācijas mājaslapā. Tur ir angļu un franču valodas versijas. Tas ir šis Guide to the Application of the Paris Convention, un to ir sastādījis kādreizējais WIPO direktors, toreiz vēl saucās šī organizācija BIRPI, Bureau International, es atvainos, es neesmu stiprs franču valodā. Ja? Vienīgi jūs varat pamanīt, ka tas ir 68. Gads. Tātad paši pēdējie Parīzes konvencijas grozījumi iespējams tur nav aptvērti. Ja? Savulaik bija pieejams šīs grāmatas tūkojums krievu valodā. Kad es slikti pārvaldīju angļu valodu, nepietiekam pārvaldīju angļu valodu, es mēģināju iegūt šīs zināšanas no tās krievu valodā tūkotās grāmatas. Esiet uzmanīgi, nelietojiet šo krievu valodas tūkojumu. Es nevaru pateikt, kurā gadā tas izdots, ja, bet es atminos to grāmatu. Viņā ir neprecizitātes. Esiet uzmanīgi, ja? Citas konvencijas vai starptautiski līgumi. Vēl trīs ir ļoti būtiskas, manā ieskatā. Tas ir preču zīmu līgums, jeb trademark law treaty. Tas ir TRIPS līgums, kas nav Pasaules intelektuālā īpašuma organizācijas pārziņā, bet Pasaules tirdzniecības organizācijas pārziņā. Un Singapūras līgums par preču zīmēm, kas ir 1994. Gada preču zīmu līguma pārskatījums, lai precizētu normas. Zīmīgi, ka preču zīmu līgums bija pirmais šāds rūpnieciska īpašuma jomā izstrādāts un panākts starptautisks līgums par preču zīmu procedūrām un priekšnosacījumiem preču zīmu tiesību iegūšanai. Un tikai pēc tam nāca
ja nevaldos 2000. Gadā, nāca patentu līgums, patent law treaty, un ir izstrādāts Pasaules intelektuālā īpašuma organizācijā, ir izstrādāts jau gadus 9 vai 10. Ir izstrādāts līgums dizaina paraugu jomā. Viņš ir gatavs. Tikai diplomātisku spēļu dēļ noteiktu dalību valstu, kā lai pasaka, tiešām jā, diplomātisku spēļu dēļ viņu nevar pieņemt, neizdodas pieņemt. Ja? Kas attiecas uz priekšzīmju līgumu izstrādes laiku 1993-1994 laiks, sanāksmes Pasaules intelektuālā īpašuma organizācijā tajā laikā bija ļoti konstruktīvas. Piedalījās 30-40 nevairāk valstu. Es biju ļoti priecīgs kā Latvijas delegāts piedalīties tajās sanāksmēs. Man tā bija labākā skola. Un šīs sēdes vadīja klātesošais Aleksandrs von Millendals. Tā bija lieliska skola, kur varēja dzirdēt citu valstu pieredzi, daudz labāk sagatavotu valstu pieredzi, lai to izmantotu, veidojot Latvijas tiesības. Mēģināsim paskatīties drusku no katra. Tas nav nekāds zinātniskais apskats, es jau teicu, jā. Tātad līgumu piemēro prečzīmēm vai arī pakalpojumu zīmēm, vai arī prečzīmēm, kas vienlaiks attiecas gan uz precēm, gan pakalpojumiem. Prasība jau tad tika izstrādāta, ka preces un pakalpojums sakārto atbilstoši NITS klasifikācijai. NITS klasifikācija, es domāju, klasifikācija visi būs dzirdējuši, ja tā ir starptautiski, uz starptautisku līgumu balstīta klasifikācija, ko izmanto prečzīmju jomā, lai varētu sakārtot, ja, teiksim, apjomu, preču vai pakalpojumu apjomu, uz kurām attiecīgā prečzīme tiek aizsargāta. Viņi netiek aizsargāti vispārīgi, bet uz, tomēr uz noteiktām preču grupām. Un jābūt zināmai kārtībai. Šobrīd lielākā daļa pasaules valsts ir akceptējuši NITS klasifikāciju. Savulaik bija daudz izņēmumu. Ir norma, kas Latvijā turpina strādāt, ka jebkura līgums slēdzēja pusi var prasīt, lai ārvalsts persona būtu pārstāvēta ar vietējo pārstāvi. Līgums slēdzējas puses iestādi nedrīkst prasīt, lai paraksti uz dokumentiem tiktu autentificēti. Tas ir liels atvieglojums salīdzinājumā ar daudziem citiem juridiskām sfērām. Ir noteikts minimums datu, kas nepieciešams, lai iesniegto dokumentu uzskatītu par reģistrācijas pieteikumu. Jau tad tika lemts, ka pieteikumu un reģistrāciju var sadalīt. Tas reizēm ir diezgan svarīgi, kad ir apdraudēts kāda daļa no preču pakalpojumu saraksta, ja, un pārējai nav izdevīgi atrasties, teiksim, tādā apdraudētā stāvoklī. Ir maksimāli vienkāršotas prasības prečzīmes īpašumu tiesību maiņas vai īpašnieku personu vārdos, nosaukumos un adresēs, kas arī atviegloja procedūras prečzīmju jomā. Jau tad vienošanās tika panākta, ka reģistrācijas spēkā esamības un katra tās atjaunojuma termiņš ir 10 gadi. Jūs redzēsit, TRIPS līgumā ir savādāk, jo tur ir vairāk dalību valstu. Jebkura līgumslēdzēja puse apņems ievērot Parīzes konvencijas noteikumus, kur attiec uz zīmēm. Un kā līgumslēdzējas puses reģistrē arī pakalpojumu zīmes atšķirībā no tās, no tā noteikuma, kas ir Parīzes konvencijā. Nu, man likās, ka daļēji Latvijas prečzīmju regulējumā jau kopš 1993. Gada šīs prasības bija jau iestrādātas, bet, nu, protams, varbūt ne detaļās un ne visas. Ja? TRIPS līgums. TRIPS līgums ir
ir pasaules tirdzniecības organizācijas, tirdzniecības organizācijās panāktais starptautiskais līgums, 1994. gadā noslēgts, mainīts tikai viena vieta, ja? Tas ir pielikums pie Marakešas līguma par pasaules tirdzniecības organizācijas izveidošanu. Latvija ir šajā līgumā kopš 1999. gada. Un man ir reizēm pārsteidz, ka TRIPS līgums patiesībā ir gājis daudzos jautājumos uz priekšu, tikai ne viss vēl joprojām ir ļoti skaidri noteikts. Ir jāapzinās, ka pasaules tirdzniecības organizācijā ļoti liels iespējas, lai panāktu šo līgumu, ļoti liels iespējas ir bijis Amerikas Savienoto Valstu pozīcijai. To der zināt, vai ne, kāpēc vienādi vai citādi tas ir nolemts. Ja? Droši vien, ka daudzām dalību valstīm bija nozīmīgi ievērot šīs prasības, un tāpēc ir daudz dalību valstu. Lūk, pirmā tēze, ka dalību valsts ievēro Parīzes konvencijas noteikumus, kas attiec uz rūpnieciskā īpašuma tiesībām, uz to iegūšanu, par nacionālo režīmu, protams, akceptēts. Pateica, ka katra zīme vai zīme kombinācija, kas ir pietiekami atšķirtspējīga attiecībos precēm pakalpojumiem, var veidot preču zīmi, ieskaitot personvārds būtus cipars figurāls elements krāsu salikums, arī šāda zīme kombinācijas. Daudz kas no tā strauji ir iegājis arī Eiropas Savienības preču zīme regulējumā, bet šiem jautājumiem es centīšos īpaši nepieskarties. Svarīga lieta, ka dalību valstis publicē katru preču zīmi, vai nu pirms reģistrācijas, vai tūlīt pēc tās. Un nodrošina iespēju iebilst pret reģistrāciju, vai nu pirms tās, vai apstrīdēt, ja tā jau notikusi. Latvijā, jūs noteikti zināt, jā, ir 3 mēneši iebilduma periods pēc reģistrācijas. To mums silti ieteica Pasaules intelekto īpašuma organizācijas speciālisti, ka tas mūsu gadījumā, nelielas valsts gadījumā, ir izdevīgākais ceļš. Nu, un tas arī vēl, ka reģistrēts preču īpašniekam ir izņēmuma tiesības pēc visām trešajām personām, ja iespējams šo zīmu sajaukšana, identisku zīmu lietošanas gadījumā identiskām precēm vai pakalpojumiem, dubultais identiskums, dubultā identitāte, sajaukšanas iespēja tiek prezumēta. Tas turpinās arī Eiropas Savienības tiesībās direktīvās, kas attiec uz preču zīmēm. TRIPS līgums vēlreiz uzsver, kā Parīzes konvencijas noteikumi par preču zīmēm tiek attiecināti arī uz pakalpojumu zīmēm, nešķirovājuši šos divus preču zīmu veidus. Plašā pazīstamība, svarīgi, ka to vērtē attiecīgajā sabiedrības sektorā, visvairāk attiecībā uz patērētājiem, ieskaitot tādu pazīstamību, kas iegūta kā reklāmas rezultāts. Parīzes konvencijas noteikumi par plašu pazīstamu preču zīmi tiek piemēroti arī precēm un pakalpojumiem, kas nav līdzīgi tiem, attiecībā uz kuriem ir reģistrēta preču zīme. Ja šāda zīmes lietošana varētu norādīt uz saistības ar šīm precēm un pakalpojumiem un reģistrētās preču zīmes īpašnieku un var kaitēt šā īpašnieku interesēm. Tātad plašu pazīstamu zīmes aizsardzība iet pāri tām robežām, kas fiksētas šīs zīmes reģistrācijā, ja tā ir reģistrēta, vai kas ir atzīta, kā tajā sabiedrībā pazīstama uz attiecīgām precēm vai pakalpojumiem. Paplašināta aizsardzība. Ja dalību valsts prasa preču zīmes lietojumu kā pamatās uzturēšanai spēkā, tad reģistrācija var atcelt tikai pēc 3 gadu nelietošanas perioda, teikt, 3 gadi, un spēka esamības laiks pēdējā rindkopa šajā lapā reģistrācija spēka esamības laiks nav mazāks par 7 gadiem. Tātad tas ir solis drusku pat atpakaļ salīdzinājumā ar preču līgumu. Šajā kontekstā interesanti, jā, Un man vienmēr mulsinājis ir, bet nu labi, es atvainojos to mazliet vēlāk.
Singapūras līgums. Arī Singapūras līguma izstrādē man bija tā laime piedalīties ļoti daudzās sesijās. Toreiz viņš saucās pārskatītais pretzīm līgums. Tur ir, man laikam jāpasteidz mazliet, tur ir fiksēts, paši varat izlasīt, ja, tās minimālās ziņas, ko ievērtē kā tādas, kas nosaka pieteikuma iesniegšanas datumu, diezgan būtiski, ka pieteikuma maksas, atvienojas, pieteikuma maksas samaksa, kā pieteikuma datuma piešķiršanas nosacījums, var tikt uzturēts vienīgi tad, ja dalībvalsts to piemēroja jau pirms pievienošanās līgumam. Latvijai izdevās grozīt savu likumu pirms pievienošanās Singapūras līgumam, līdz ar to mums viena mēneša laikā ir nosacījums, ka jāveic pieteikuma maksas samaksa. Un tad saglabājas pieteikuma datums. Šobrīd ir mazliet sarežģīti, jo ir augusta birokrātija Latvijas valsts pārvaldē, un mūsu iestādē ir katram maksājumam jāizsniedz iepriekš rēķins, kas, protams, ļoti apgrūtina tīpaši ārvalstu personām veikt tos maksājumus, arī, bet arī vietējiem rada daudz neskaidrību, tā skaitā termiņa ievērošana. Tāda ir diezgan būtiska norma, ka, ja pieteikums attiec uz vairākām nicas klasifikācijas klasēm, tad izdara vienu reģistrāciju. Jums jāzina būtu, ka vienā otrā Austrumāzijas valstī vēl līdz nesenam laikam katru preču vai pakalpojumu klasi reģistrēja atsevišķā reģistrācijā, kas, protams, ļoti sadārdzina un apgrūtina preču zīmju apsaimniekošanu. Un ļoti būtiska lieta, ko mēs ietveram arī jaunajā likumā, preču un pakalpojumu līdzība nav saistāma ar to atrašanos vienā nicas klasifikācijas klasē. Tātad tas automātiski jāatrodas vienā un tai pašā preču vai pakalpojumu klasē. Tas vēl nenozīmē, ka tās preces vai pakalpojumi obligāti uzskatām par līdzīgiem, un tas, ja preces vai pakalpojumi atrodas atšķirīgās preču vai pakalpojumu klasēs, nenozīmē, ka viņas noteikti nav līdzīgas. Un tā ir, kā jums diezgan labi zināms, man šeit ir jau stipri, labi nostiprinājusies praksē arī Eiropas Savienības tiesas nolēmumos. Vēl Singapūras līgumus paredz noteiktus dokumentu veidus, ar kuriem reģistrācijas iestādē pierāda īpašumu tiesību pāreju vai, piemēram, licencēšanu. Tie ir jauni noteikumi, kas ir ietverti jaunajā projektā, likumprojektā. Atsevišķi tikai viņi nav ietverti pašā likumā. Tie ir ietverti jau sagatavotajos ministru kabineta noteikumos, kurus izdos uz prečuzīmu likuma bāzes. Tur ir tikai trīs nodaļas. Tur ir nodaļa par netradicionālo un citu preģzīmu veidu iesniegšanas manierēm, veidu, kā jau piesaka, un tad par licencēšanu, un tad par tiesību pārēj citai personai, kādi dokumenti ir nepieciešami, lai to pierādītu. Līdz šim patentvaldes reģistru nodaļa ļoti bieži bija spiesta atsaukties nevis uz Latvijas normatīviem aktiem, bet uz Singapūras līgumu, kaut arī tiešā veidā Singapūras līgums, protams, nav piemērojams vienā vai citā dalību valstī. Bet šis jautājums nebija pietiekami skaidri regulēts. Tad Singapūras līgums mums diezgan stipri uzspieda, varētu teikt, atvieglojums termiņu neievērošanas gadījumā. Tas ir, kad ir nokavēts termiņš, ka to var pagarināt. Tas vēl tā kā bija jāgrāk, bet ja ir pagājis šis termiņš, tad var arī panākt lietvedības turpināšanu ātri. To darbību veids vai tiesību atjaunošanu izdarīt, tad, ja ir nokavēts termiņš un ir bijuši kādi labi pamati, kāpēc termiņš nav bijis ievērots. Šīs atziņas ir pārņemtas no ap 2000. Gadu pieņemtā patentu līguma, patentu law treaty, kur tas, protams, ir vēl nozīmīgāk nekā preču zīmju jomā. Nu,
Tur ir arī, kas Ingūras līgums nosaka dokumentus licenču līgumu ietveršanai reģistrā, ja dalībvalsts normas paredz licenču reģistrāciju. Jums jāzina, ka šobrīd jaunā Eiropas Savienības preģzīme direktīva paredz to, kas Latvijā līdz šim nebija, ka ne tikai licenču līgumus, kas attiec uz jau reģistrētām preču zīmēm, ir jāfiksē patentu iestādes reģistrā, bet arī tādus licenču līgumus, kas attiec uz preču zīmi, kamēr tā vēl ir pieteikuma stadijā, pirms reģistrācijas. Mums tas diezgan sarežģīja situācija, bet ko darīt? Tāds ir starptautiskais līgums. Svarīga arī pēdējā šajā lapā esošā tēze, ja licence tomēr nav fiksēta reģistrā, tad licenciāts tiesības iestāties strīdā, iestāties pārkāpuma lietā un saņemt atlīdzību par nodarīto kaitējumu zaudējumiem, šīs tiesības nezūd. Tātad licenču līgumu reģistrācija, iekļaušana reģistrā vairāk sacīsim tā, nodrošina līgumslēdzējas puses ar zināmu drošību, ja? Ka tās vienošanās tiks ievērotas. Uz tā var balstīties. Latvijas apstākļos mani nācies sadurties ar situācijām, kad cilvēks atskrien uz patentu valdi. Ziniet, man tur ir vienošanās ar licenciātu, bet man tas džeks vairs nepatīk. Svītrosim ārā, izbeigsim to. Tātad cilvēkiem nav respekta pret divu personu vienošanos, bet ir doma, ka līdzīgi kā kādos vairāk gadus desmitus atpakaļ, ar valsts iestādes palīdzību daudz ko var panākt. Pilnīgi pretrunīgu. Visā šajā kontekstā, it īpaši runājot par plaši pazīstamām zīmēm, mani diezgan stipri nošokē, ka neraugoties to, ka starptautiskie līgumi ļoti paredz skaidri, pietiekami skaidri nosaka plaši pazīstamas, well-known mark, plaši pazīstamas preču zīmes aizsardzību, arī ārpus reģistrācijas, arī ārpus līdzīgo vai identisko preču vai pakalpojumu loka, Eiropas Savienības dokumentos uzpeldēja, un es nevarēju atrast, ļoti ilgi nevaru atrast, izskaidrojumu, uzpeldēja jauns, paplašinātu preču zīmu tiesību veids, tā ir preču zīme ar reputāciju. Sākotnēji Eiropas Savienības preču zīme ar reputāciju, šobrīd pēc jaunās 2015. Gada direktīvas arī nacionālā vietējā preču zīme ar reputāciju. Mēs bijām spiesti to jaunajā likumā ietvert. Man šķiet, ka tur ir diezgan liela problēma. Jā, paldies Dievam, vismaz apelācijas padomē, jeb rūpnieciskajā īpašuma apelācijas padomē, ir vairāk mazāk izveidojusies prakse, ar kuru mazliet šķir, kuros gadījumos, teiksim, kaut gan, teiksim, personas, kas iesniedz iebildumus vai tiesās vēršas ar prasībām, ļoti bieži atsaucas uz abām normām vienlaikus, gan uz plašu pazīstamu, ka viņa preču zīme ir plašu pazīstama, gan arī to, ka tā bauda reputāciju. Bet ir izveidojusies diezgan prakse, diezgan stabila, ar kuru ir mazliet atšķirīgs veids pieņemts, kā pierāda vienu un kā pierāda otru. Plaša pazīstamība vairāk vērtē uz attiecīgiem patērētājiem uz sabiedrību, uz personām, kas šo preču zīmi redz tirgu, kamēr preču zīme reputāciju var vērtēt arī šaurāk attiecībā uz komersantu loku, kas piedalās tajā nozarē vai kas zina vai šo ražotāju, šo tirgus dalībnieku, vai arī pēc tiem aspektiem, kas, teiksim, rāda kādus lielus ieguldījumus un cik ilgi viņš ir veicis savas preču zīmes nostiprināšanā. Ja? Bet viegli šī situācija nav. Man līdz šim brīdim nav skaidrs, kāpēc vajadzēja izveidot tādu preču zīmu reputāciju, kas, manuprāt, tomēr zināmā mērā nonāk pretrunā ar to, kas starptautiskajās konvencijās noteikts vismaz Parīzes konvencijā. Es droši vien nezinu visus aspektus. Te ir klāts cilvēki, droši vien, kas to zina, ja? Bet, nu,
Eiropas Savienības direktīvas, tātad ne 88. gada, ne 8. gada, ne 15. gada nenosaka tādu priekšzīmju aizsardzību, kuras nav reģistrētas. Kaut arī Parīz, gan Parīzes konvencija, gan TRIPS līgums, kas tu paplašināji uz pakalpojumu zīmēm, ir saistoši visām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Kā parādījās tas? Preču reputācija nav tas pats, kas plaši pazīstam preču zīmu. Un tad pavisam nesen, pirms dažiem mēnešiem, es atradu mūsu klātesošā viesa referenta Aleksandra von Millendal domu Trademark rights acquired through use are not covered. Tas ir domāts in directives of EU. Member states remain free to determine the conditions under which use leads to the acquisition of trademark rights, subject to their obligations arising under Art 6 bis from Paris Convention. Nu, es nomierinājos, jo Millendal kungs man ir autoritāte. Es ticu, ka tas ir viens no nedaudziem izdevumiem, kurā viņš to raksta, ja tur ir norāda arī uz kurien, ka tas tad ir visticamāk apiets jautājums, kāpēc izveidojas tāda preģzīma reputācija. Bet visticamāk, kā dalība valstis nav varējušas vienoties par šādu tipu zīmju aizsardzību ārpus to reģistrācijas. Es gandrīz esmu beidzis, tā kā man ļoti reti iznāk runāt ar tiesnešiem, es vēl tikai varbūt pievērsīšos vēl kādam pusotram jautājumam. Laikam pēdējo reizi tiesnešs uzrunāja pirms gadiem 15-18, kad man aicināja iepazīstināt ar rūpnieciskā īpašumu lietām, ar prečzīmēm, ar dizaina paraugiem, ar ģeogrāfijas izcelsmes norāžu aizsardzību augstākajā tiesā. Bet kopš tā laika ir nomainījušās paaudzes. Ja? Tā kā, protams, es esmu satraukts runājot tiesnešiem, kā es jau sākumā teicu. Es nevaru nepiezīmēt, bez īpašas varbūt mētāšanās ar pārmetumiem, kā patiesībā patentu valdes pieredze sadarbībā ar tiesām laikam bija ļoti tāda pozitīva pašos sākumos, kad sākās pirmo strīdu izskatīšana Latvijas tiesās, kas skāra preču un citas rūpnieciskā īpašuma objektus. Tas ir 1994-95. Gads. Tajā laikā arī patentu valdes apelācijas padomes lēmumi nonāca, ja tie tika pārsūdzēti, nonāca pārskatīšanā tai pašā tiesas instancē, tas ir Rīgas pilsētas apgabaltiesā. Un droši vien, ka tas bija laiks, kad mēs patentu valdē un tiesa, Rīgas apgabaltiesa, mēs diezgan labi sapratāmies. Visticamāk tāpēc, ka visi mēs bijām jauni šajā jomā, iesācēja drusku šajā jomā. Mēs esam ilgu laiku mēģinājuši nostiprināt sabiedrībā priekšstatu un tieslietu sistēmā, Latvijas tieslietu sistēmā priekšstatu, ka ir vajadzīgi specializēta tiesa. Kamēr līdz tam nonācām, bija vēl viens solis, ka stājās spēkā administrīvā procesa likums. Un administrīvā procesa likums lika mums mūsu patentu valdes apelācijas padomē izskatītos lēmumus skatīt administrīvajā tiesā. Tas uzreiz izmainīja situāciju. Nepierāsta situācija, tiesneši, kas šo jomu atkal nepazīst, kamēr viņi iemācās, kamēr viņi maz pamazām apgūst, paiet gadi, ja. Beidzot, mēs šobrīd esam sasnieguši situāciju, ka mums ir specializētā tiesa, proti Rīgas pilsētas Vidzemes, priekšpilsētas tiesa. Atkal jauna tiesneša paudze, un es nekautrēšos sacīt, nu ir tā, kā ir. Reizēm nav laba izskaidrojuma, kāpēc ir tieši tā motivēts viens spriedums vai citādi kāds cits spriedums. Ja? Piedodiet, mans subjektīvais iespējas. Ar lielu bezkaunību un tikai pieredzes dēļ es sacīšu, ja? Jā, tagad spriedumi ir izvērsti, tur vairs nav pusotras vai divas lapus, ir 15, 20 un 24. Bet, piedodiet, lielākā daļa no sprieduma ir rūpīgs pārstāsts par to, ko domā puses, pušu pārstāvi.
rūpīgi iestrādāts. Visticamāk, tiesneši palīgi rakstījuši. Piedodiet par šādu sarkasmu. Ja? Un pēc tam seko motīvu daļa. Un motīvu daļa ir, nu, kā sanāca. Ne jau visos gadījumos, ja? Bet diezgan bieži. Kas rāda, ka jaunā specializētā tiesa vēl, nu, sacīsim, mācās. Lai veicas, protams. Ja? Lai veicas. Lūk, viens piemēriņš. Tas ir spēkā stājies Vidzemes priekšpilsētas tiesas spriedums, kas ir citāts augšā, ja? Prasībā par precizības reģistrācijas atcelšanu tās nelietošanas dēļ. Tiesa atzīst, ka prasītājs ir ieinteresētā persona likuma 32. panta 5. daļas izpratnē spēkā esošā likuma. Ja? Proti prasītājiem pieder precizības reģistrācija, kura ietver identisku dominējošu elementu. Es droši citēju, tāpēc, ka es spēkā stājies spriedums un tur visi kārtībā, precizīme tika atcelta, nelietošana tika pierādīta, respektīvi lietošana netika pierādīta, visi kārtībā. Principā normāls lēmums. Bet kāpēc šāds izvērtējums par to, vai tā ir interesētā persona? Jā, esošajā likumā rakstīts, jebkura interesētā persona var pieteikt precizīmes atcelšanu tās neizmantošanas dēļ. Man par lielu pārsteigumu darba grupā, kas izstrādāja jauno likumu, arī uzvarēja viedoklis, ka tā ir jābūt interesētajai personai, kas to piesaka. Un tad, tālāk ir tie citāti, ja, no, bet tālāk lūdzu, Eiropas Savienībā valdošā attieksme, vispārējās tiesas nolēmumi, te ir divi, ja? Katra fiziski juridiska persona, kas ir tiesīga būt par prasītāju un atbildētāju, tiesā var prasīt reģistrācijas atcelšanu. Nav specifiski pateikts, ka tā jābūt ieinteresētai personai. Un atkal es citēju klātesošo Milindaukungu no grāmatas, nesen iznākušas. Ja? The request for a declaration may be brought by any person. There is no requirement of interest or any other standing requirement. Tā ir attieksme, kāda ir valda Eiropas Savienībā. Kāpēc mums Latvijā noteikti vajag, lai tā būtu interesētā persona, vai lai viņai būtu vismaz identiska vai līdzīga prečazīme? Nu, nav tiesa, nav tā domāts. Nu, varbūt mēģināsim, ja neizdosies izgrozīt šo likuma projekta vietu, ja? Varbūt mēģināsim saprast, ka tā jebkura interesētā persona, es te mēģinu parādīt aiz tās bultiņas. Tā varētu būt jebkura fiziska vai juridiska persona, kas piedalās saimnieciskajā darbībā. Nu, ja gribas vēl sīkāk, nu tad tā ir pašā vai līdzīgā nozarē. Ja? Ja gribas tā. Nu, tad tas būtu, es tūlīt beigšu, man viens kadrs palicis. Tas būtu tas, ko varētu prasīt. Jā, var tur papildināt ar to, ka šai personai jābūt teiksim, spējīgai būt prasītājam tiesā vai atbildētājam tiesā. To var papildināt. Katrā ziņā, nobeidzot, es gribētu teikt, ka darbs precizīmu jomā, vispār darbs intelektuālo īpašumu jomā, gan šo tiesību reģistrāciju patentu valdē, gan strīdu izskatīšanu, vienalga kādā instancē, es gribētu uzsvērt un aicināt visus to, skatīties to tā, tas ir radošs darbs. Reti gadās, kad ir divi identiski strīdi, divas identiskas lietas. Tas ir interesants un radošs darbs. Lai jūs to vienmēr izjūtat tā, es būtu priecīgs. Un te uz atvadām bildītes, šitās ir man paši fotografētas nauzāktas Wikipēdijā. Ja jūs brauksiet uz lidostu mūsu viesi, jūs nevarēsiet nepabraukt garām Kalnciem ielē 40. No centra braucot, viss transports iet uz lidostu garām. Tas ir viens piemērs, kur uz ēkas fasādes saglabājusies vēsturiska prečzīme – luks. Tur ir, tai zīmei ir vairāk kā 100 gadu. Tas ir apmēram 1909. Vai vēl agrāks. Ja? Tas uzņēmums, Lux, nodarbojies, kā jūs redzat arī pēc attēla, nodarbojies ar ielu elektrisko gaismekļu ražošanu un uzstādīšanu Rīgas ielās. Un tā
tas attēls, skulptūrāls veidojums uz ēkas fasādes ir saglabājies līdz mūsu dienām trīs vietās. To nevar nepamanīt, ja? Šis kvartāls vispār ir interesants. Uzmetiet acis, ja ir izdevība garam braukt. Pēc luks uzņēmuma, man šķiet, ka tam kādreiz varēja būt arī saistība ar vēlākālu pasaules slaveno zviedru uzņēmumu Electrolux. Pēc tam te bija Aaron Fraser velospēdu fabrika Omega. Tad bija Helmara Rudzīša, 30. Gados Helmara Rudzīša skaņaplašu fabrika, Bellacord Electro. Viens no pirmajiem uzņēmumiem Austruma Eiropā, kas ražoja skaņaplats. Populārs vēl joprojām kaut kādā ziņā. Un tad, protams, nacionalizēts padomu laikā, tas bija Vissevienības firmas Melodija Rīgas skaņplašu fabrika. Nu, tātad tas kvartāls ir rūpniecības vēsturē Latvijā ļoti nozīmīgs. Jā, protams, šodien tur interesanti objekti ir maz varbūt, ja, bet tomēr. Nu, tas tā ieskatām, ja, lai tā nostiprinātos tas priekšstats par šo jomu kā radošu profesijas jomu. Paldies! Thank you.